Labrīt. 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 Sakiet, lūdzu, kā jums izskatās līdz šim nosauktie politisko spēku kandidāti? Vai ir kādi pārsteigumi vai pagaidām iztiekam bez tādiem? Es teikšu tā, ka ļoti svarīgi redzot kandidātus, kurus izvirza tie, kas šobrīd parādās, ka politiskās partijas beidzot nopietni uztver Eiropas parlamenta vēlēšanas. Jo kādreiz, ja mēs skatāmies to ģenēzi no tā brīža, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, nesaprata, prieš kam tie Eiropas mandāti vajadzīgi, un tur pēc tāda atlikuma principa kaut kas tika sūtīts, bija tikai dažas partijas, kuras tā nopietni piegāja šai lietai un izvirzīja, teiksim, tā A-klases politici, ja mēs tā varētu teikt, kuriem ir gan atpazīstamība, gan pieredze, gan politiskā zināšanas par to, kas notiek Eiropā. Un tas, kas šobrīd notiek, tas man jau izraisa prieku, ka tas nav tāda pieeja, ka mēs kaut ko tur aizsūtīsim, tāpat tas nav svarīgi. Tas mums iekšpolitiski neko nelīdz un tā. Šai gadījumā liek savus diezgan redzamus, diezgan nopietnus politiķus, kas nozīmē, ka demonstrē vēlmi konkurēt, demonstrē vēlmi būt Eiroparlamentā, un tas ir ceru, ka var pozitīvi arī ietekmēt vēlmi piedalīties no vēlētāju puses. Vai tā retorika līdz ar to, kā jūs minējāt šie nopietni, vai ja tā varam teikt, A-klases politiķi tiek virzīti, vai tā arī varētu būt precīzāka pēc būtības eiropeiskāka? Jo to ģenēzi arī, atceroties, protams, Latvijas vēlētāji dažkārt ir balsojuši par tēmām, ko politiķi tā tīri pratīgi mēdz savīt savu personību ar pilnīgi lokālām problēmām, kamēr Eiropa ir visai maz sakara. Tā ir otra problēma, ka es domāju, ja mēs skatāmies tādā kopējā sabiedrības līmenī tā izpratne par to, ko tas eirodeputāts var palīdzēt Latvijai, ir diezgan neliela. Diezgan neliela. To arī parāda zemie līdzdalības procenti, tāpēc tā dilēma ir politiķim, vai kaut kā savilkt šīs vēlēšanas ar vietējo dienas kārtību, lai piesaistītu riktīgu uzmanību, vai tomēr runāt par Eiropas problēmām, kuras ir, būsim atklāt, ļoti daudziem ļoti attāls un savir, pilnīgi neinteresants, un kur cilvēki tad, tas uz manim neattiecās. Es tad arī lai attiecās jau pēc būtības, vai ne? Attiecās jau ļoti, ļoti, jo mēs jau saņemam Eiropas līdzekļus, ir Eiropas lielie projekti. Kaut vai tas pats Rail Baltica projekts ir arī mūsu Eiropa parlamentāriešu, zinām, mērā sākumā izauklēts, un mēs redzam kaut kādus konkrētus soļus. Te pat centrā jau arī viss ir izrakts un tiek būvēts, bet saprotiet, tas ir tik tāls projekts, tad, ka viņi runāja vēlēšanās, ka mums kaut ko tādu vajadzētu, vai tas bija sen, un mēs bijām visi vēl ļoti jauni. Labi, konkrēti paskatīsimies, vispirms varbūt par tiem vēl nezināmajiem pagaidām ZZS, saprotu, vēl vilcinās, bet zīmīgi, ka, līdz kā būšot no ministru vidus, tā arī partija pati piesaka, savi līderi jau tomēr ministru amatos ir šobrīd izvirzīti, būs grūti izšķirties, kurus pārlikt uz citu distanci šajā politikas sportā? Es domāju, ka ZZS-am ir tā situācija, ka viņi izvirzīja pa ministriem arī ļoti nopietnus politiķus savus tos stiprākos, jo viņiem ir svarīgi pēc tā ilgā posma opozīcijā parādīt, ka viņus kaut ko politiski spējīgi. Šādā situācijā viņiem ir arī svarīgi parādīt, ka viņi ir nopietni pretendē uz Eiroparlamenta mandātiem, jo, ja mēs paskatāmies vēsturiski, tā ir vienīgā no lielajām partijām, kura ir parasti atmetusies. Viņiem nav laba pieredze. Eiroparlamenta vēlēšanām ir vainu bijuši kaut kādi cilvēki marģināli, kur viņi pēc tam kaunās, ka tie cilvēki ir ievēlēti vainu, viņi nav pārkāpuši 5% barjeru. Un tādēļ es domāju, ka ZZS ja grib nodemonstrēt, ka viņi ir nopietna partija ar nopietnām politiskām ambīcijām. Ko tas nozīmē? Latvijas gadījumā, ka tev ir pārstāvniecība sākot no Eiroparlamenta, beidzot līdz pašvaldībām. Un tad tas parāda, ka tu esi nopietna partija. Un es domāju, ka viņi tāpēc arī gatavi likt arī savus ministrus, lai tikai pakonkurētu. Jo, šajā gadījumā, ko viņi zaudē? Tas ir, es neticu, ka viņi var dabūt vairāk kā vienu mandātu. Tas nozīmē, ka viens ministrs viņiem mazāk, viņš aizbrauc uz Eiropu. Bet ir pietiekoši ilgs laiks līdz saimes vēlēšanām. Viņi var palaist jaunu atkal personu un, teiksim, tā radīt jaunu personību uz nākošajām saimes vēlēšanām. Oficiālos kandidātus nosauc nav arī apvienotais saraksts, taču ir izskanējis plaši par to, ka varētu līderis būt Twitter konvoja izveidotājs, viņš arī bija Eiropas gada cilvēks, Reins Pozņaks, vai jūsprāt, viņš varētu būt spēcīga kārts? Te ir milzīga problēma, tad, kad cilvēks ir vienkārši Eiropas līmeņa personība, kā jūs sakat, Eiropas cilvēks Latvijā, un otrs ir tad, kad viņš kļūst par politiķi.
jo cilvēki to savu redzes punktu maina tajā mirklī, kad viņi skatās uz cilvēku. Tad, kad tu esi labdarības organizācijas, kur izdarījusi daudz, ko Ukrainas labā pārstāvs, tas ir viens, un tevi klausās vienā veidā. Tad, kad tu pretendē uz vietu Eiropa parlamentā un pārstāvēt valsti šādā institūcijā, uz tevi sāks attīties pilnīgi savādāk. Un šis solis no vienas tās situācijas uz otru ir šausmīgs grūts. Un viņu pārkāpt ir ļoti jāprot. Un es domāju, ka tas būs liels izaicinājums. Un ļoti bieži cilvēki ļoti viļās, jo viņš ir pieradis pie cieņas un mīlestības sabiedrības. Bet nu, mēs labi zinām, ka politiķi nav tie, kas bauda lielu mīlestības sabiedrības. Un šis solis viņam varētu būt sarežģīts. Par partijām, kas arī jau savus kandidātus ir minējuši publiski, par jaunās vienotības lokomotīvēm, ja runājam, Valdis Zembrovskis versus Krišjānis Kariņš, nu varbūt versus gluži ne, bet nu pirmā otrā vieta pagaidām vēl ir šobrīd tā izšķiršanās, nu it kā milžu cīņa varētu būt par šīm vietām, bet no otras puses vienai partijai jau nav liekas arī vairākas vietas iegūt, kā mēs zinām, tādas arī ir bijušas līdz šim. Būs tur tāda viltīga spēle, kuru likt pa priekšu? Es domāju, ka vienotība ir viena no tām partijām, kuri ir ļoti sarežģītā situācijā. Viņai necīnās pa vienu mandātu. Viņi cīnās vismaz pa trījiem. Un ja vienotībai mazāk pa trīs mandātiem, tad tu sāc uzdot jautājumus, Klau, kas ar jums ir? Tā ir neveiksme. Jo viņi ir regulāri saņēmuši ļoti labu atbalstu vēlētāju šīm vēlēšanām. Viņi sevi pozicionējuši kā tad Eiropeiski, ka viņi zina, kā to dara. Protams, Valdis Dombrovskis ir izteikts līderis, nu tomēr viens no ietekmīgākajiem Eiropas politiķiem, otrais cilvēks komisijā. No šādā situācijā, ja viņi nevar savākt balsis, tad tur problēmas, tur ir problēmas. Un tad ir jautājums, protams, ko sagaida viņi vēlētāji. Nu, man jau šķiet, ka viņi sagaida Valdis Dombrovskis kā līderi, jo viņš var savākt tās balsts, viņš ir nu, cienījams politiķis Latvijas līmenī. Un tad ir jautājums, kas būs numur divi. Tur jau nav tikai Krišjānis Kariņš, tur ir Sandra Kalniet, kas ir ļoti arī cienījams cilvēks. N-reiz, ja vēlēts Eiropa parlamentā, ļoti cienīts vienotības vēlētāju lokā. To, es domāju, ka tur tā dilēma nav tikai Valdis Dombrovskis versus Krišjānis Kariņš. Tur ir daudz spēlētāju. Tur vairāk varbūt tā otrā, trešā, ceturtā vieta vēl interesantāk nekā tas pirmais. Jā, un otrs ir, kad visi šie politiķi, viņi negrib ieraudzīt tos vēlēšanu rezultātus, ka tu esi, piemēram, otrais, ir trešais un beidz kā astotais, devītais. Tas jau arī ļoti sāpīgi. Un arī, kā jūs sakāt, viņiem ir svarīgs tas vēlētāju viedoklis un arī savu sarakstu veidojot, viņi ņemšot vērā sabiedriskās domas aptauju, tas tā prātīgi darīt, nē, jūsuprāt? Viņu gadījumā tas ir ļoti prātīgi darīt, jo viņu likmi ir stipri lielāki. Ja visi pārējās partijas cīnās pa vienu mandātu, un viņas ir varbūt laimīgs ar vienu mandātu, viņu gadījumā viņiem arī divi mandāti pa maz. Nacionāla apvienība. Roberts Zīle jau ierasti līderis ir bijis arī nosaukt arī Ināras Mūrnieces, Rikārda Kola un vēl vairāk saimes deputātu vārdi. Nu, es pieļauju, ka Roberts Zīle laikam nevar kļūdīties ar citiem. Kā? Nu jā, es domāju, ka te ir jautājums, vai Nacionāla apvienība būs spējīga atkārtot iepriekš ar vēlēšanu rezultātu dabūt divus mandātus. Es vairāk teiktu, ka tur ir garantēts lielā mērā Roberts Zīles mandāts. Es pat teiktu, tas ir viņa vārdā varētu nosaukt to mandātu. Es domāju, ka viņš savāks balss. Pa otro mandātu man bēl, ka viņi varētu nesavākt uz šīm vēlēšanām. Viņiem ir arī konkurence zināma, un viņi šobrīd ir spēlē arī no opozīcijas puses, ja mēs skatāmies nacionālas politikas līmenī, tāpēc es domāju, ka tā prognoze uz vienu mandātu būtu diezgan realistiska. Ja par progresīvajiem mēs arī runājam, līderu vēlēšanās būs tad bijušais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis un Elīna Pinto. Tas gan jau kā jau tika prognozēts, viņa arī piedalījās prezidenta amatam kandidētā tad pērn. Jā, ko jūs sakāt par šiem diviem? Elīna Pinto ar pirmo numuru. Ar jā, Elīna Pinto. Nu, protams, viņa pieteica sevi nopietni prezidenta vēlēšanās. Bija skaidrs, ka viņu neievēlēs pa prezidentu, bet nu, cilvēks gāja un to varēja redzēt, ka tas bija tāds starta šāvien. Prezidenta vēlēšanām. Es drusku esmu izbrīnīts par to pieteikto tēmu, jo tēma ir drošība un viss tas tā anturāža ap Krievijas vēstniecību un tā tālāk. Es domāju, ka šai gadījumā, ja tu runā par drošību, tad, protams, Sprūda kungs būtu bijis labāks kandidāts, jo viņš tomēr ir aizsardzības ministrs. Nu, ja tu runā par drošību, tev ir aizsardzības ministrs, nu, tad tu liec savu, tā teikt, jaudīgāko resursu aizsardzībā. Tur, man liekas, tā tēmas izvēle varētu būt veiksmīgāk, bet te ir jāskatās arī uz šīs partijas galvenajiem konkurentiem, jo viņi jau konkurēs ar attīstību, jo viņi tajā
nišā ir viens, nu, teiksim, tā vistuvākie konkurenti, un tur sākās tas jautājums, cik viņi nopietni ir izsvēruši savu spēju konkurēt pret IE Pabrik duetu. Jo tur jau arī drošība būs pirmajā vietā, un tur ir aizsardzības ministrs vai Eiroparlamenta deputāts. Līdz ar to, es domāju, ka viņiem būs ļoti, ļoti liela izaicinājuma pacīnīties par to vienu mandātu, kas viņiem varētu būt. Jā, nu, tur tās tēmas, un, kā jūs minētu, kandidātu konteksts tiešām jāņem vērā. Arī, starp citu, Viačeslavs Dombrovskis vēl arī nemaz netik vājš kandidāts, vēl kā trešais pēc Pabrik un IEB Latvijas attīstībā. Jā, bet te tā problēma vai attīstībai var paņemt trīs mandātus, es domāju, arī divi milzīgs izaicinājums šajā nišā. Ja mēs skatāmies vēl uz kādām opozīcijas partijām, tad arī nu, tas spektrs, kas iezīmējas, netik cerīgi jūs raugāties uz iespējām tik pie deviņiem, ja? Latvijas, jā. Latvijai paredzamajiem Eiropas parlamentā. Mandāt, jā, mums ir šoreiz pa vienu mājārāk nekā iepriekš. Mums kādreiz bija deviņi, mums atņēma, tagad mums atkal ir deviņi. Nu, es domāju, ka visi, nu, mēs izrunājam par tiem līderiem. Man īsti neticās, pagaidām neviens neparāda spēju, ka varētu kaut kā radikāli mainīt to politisko skatuves izkārtojumu un pieteikt kaut nu, nopietnu konkurenci uz mandātiem. Bet nu, vēl jau nav sākusies, nu, teiksim, vēl nav beigusies kandidātu pieteikšana. Tāpēc, un ļoti daudz, ko arī noteiks, es nezinu, varbūt arī gaida citi, ko līderi pateiks. Jo vienotības vilcināšanās, es domāju, arī ļoti daudziem rada jautājums, nu, kā mums reaģēt. Jo tu jau arī, veidojot sarakstu, tu arī skaties, ko tavu konkurenti dara. Un, ja mēs skatāmies par tādām centriskām partijām, nu, vienotība ir tāda centriskā, kura tad pretendē uz to lielo vēlētāju masu. Un, ja viņi, piemēram, izdara kādu kļūtu, tur parādās iespēja kādam citam paņemt no šī vēlētāja groza kādu balsi. Noslēgumā pavisam īsi varam pajautāt jums arī, jā, kāda jūs prāt būs vēlētāja aktivitāte, jūs arī teicāt, ka nu, šogad tā tad A klases politiķa, A klases līdera, vai tas kaut kādā mērā arī varētu sekmēt lielāku vēlētāju aktivitāti? Tas būs atkarīgs, cik šie politiķi ieguldīs darbu, lai, teiksim tā, aiz rokas aizvestu savus vēlētājus uz vēlēšanām. Šis ir tas gadījums, kur politiķiem būtu labi tiešā komunikācija ar vēlētāju, kaut vai klauvē pie durvīm, runā personīgi, aicina cilvēkus uz vēlēšanām, jo es man bail, ka nav īsti motivācijas. Ja, protams, ģeopolitiski kaut kas ārpus robežām nenotiks tāds, ka mums būs jāaizrausies Alpa un cilvēkais bailēm neaizskaries uz vēlēšanām, tad es domāju, ka viss ir atkarīgs to, cik spēcīgi nostrādās šie kandidāti, lai savu vēlētāju aizvilkt uz iecirkni. Šajā ziemas vidocī vēl uz vasaras sākumu skatoties gan ar laika, diezgan daudz, lai daudz, kas varētu vēl mainīties, vai arī vēlētāji varētu mobilizēties. Nu, sniegs nesnīgs izskatās, kad uz vēlēšanā. Nu, tu varētu būt sabrādrošs prognozes, tā gribētos teikt. Paldies, ka šos atsevišķos puzles gabaliņus, kas attiec uz izvirzītajiem pieteiktajiem politiķiem, palīdzēja tādā vienotā kobildē salikt. Paldies par sarunu šodien. Paldies.